Man jau ilgstošu laiku, līdz ar to es arī nezinu, cik sen, bet ilgstošu laiku bija tādas kā fona galvas sāpes, tā teikt, kad galva sāp, bet ne tik stipri, ka būtu jādzer medikamenti, bet tik ļoti, ļoti nepatīkami, kad vakarā es gāju gulēt, visu nakti tā kā nogulēju, no rīta pieceļos un tā galva tāda dūla un turpina tā kā tā, nu, tā viegli sāpēt, bet tas tik ļoti, ļoti traucējoši un kaitinoši. Kad, nu, reizēm vienkārši es sniedzos pēc tās paracetamola tabletes, jo kā nu, grūtniec neko citu nevar dzert, ārs saka, nu, paracetamolu drīkst, ja ļoti vajag. Un man kaut kā pašai nepatika, ka jādzer šīs tabletes, bet, nu jā, tas tomēr ietekmē to dzīves kvalitāti, vai tu pieciet to galvas sāpi vienalga, vai viņa ir smaga, vai viņa viegla, vai tu vienkārši iedzer šo tableti, kas laikam jau ir tāds, tā kā atkarība, kad ja mums kaut kas sāp, mēs iedzeram tabletu vienalga, tas ļoti sāp vai nedaudz sāp. Un tā, dēliņa aiztais durvis lūdzu. Un tā. Tā. Aiztais lūdzu durtiņas. Piedodiet. Bērni. Un, un var sakot, kamēr tas nebija ļoti, ļoti traucējoši, es ar to sadzīvoju, bet tad pienāca tāds brīdis, kad man nācās izsaukt ātro palīdzību, jo galvasāpes bija palikušas tādas, ka man no spiediena likās, kad acis sprāks ārā, es vienkārši raudāju, paracetamols man nepalīdzēja, un man nācās saukt ātro palīdzību. Viņi, protams, atbrauc, izmēra spiedienu, kad ir paaugstināts spiediens. Man būtībā visu laiku ir ļoti, ļoti zems spiediens, un tā šobrīd tā grūtniece ir mana norma. Līdz ar to tas augstais spiediens un strauji uzkāpjot ārā, attiecīgi, laikam, tad radīja šīs te galvas sāpes. Man lika doties uz izmeklējumiem, kā rezultātā man tika pateikts, ka tā ir migrēna, jo citu cēloni galvas sāpēm neatrada, un izrakstīja tabletes, kuru divas tabletītes aptiekā maksāja 11 eiro. Es iegāju aptiekā, dospļāvos par tām tabletēm un domāju, nu nē, šitas man nederēs. Jo, nu, pirmkārt, es esmu grūtniece, nu, arī to laik es biju, un man likās pretrunā ar to, ka man jādzer ļoti pretsāpju zāles, ņemot vērā savu stāvokli, un galu galā tās sāpes nebija tik ļoti bieži, lai es nevarētu izturēt. Jā, un tad es atradu dabas vielas, sāku dzert dzīvu sārmainu ūdeni, un jā, kopš es lietoju dzīvu ūdeni, un tiek organismu attīrīts un lietoju arī lecitīnu, kas ir labāks taukstkābes smadzenēm un atbalstu savas nieres, sevišķi šajā brīdī, kas tā kā papildus slodzi ir nierēm gaidot bērniņu. Es pamanīju, kad pēdējos trīs mēnešus dzīvoju tikai ar dabas vielām, es nelietoju vispār nekādus medikamentus, paracetamols nereizi nav lietots. Es pamanīju, ka man ir ne tikai pazuduši reiboņi, kas bija mana ikdiena, bet man vispār, tagad es melošu, man tikai vienu reizi pa visu šo laiku sāpēja galva. Un galva man sāpēja pēdējo reizi pagājušajā nedēļā, kad es slimoju ar slaveno vīrusu. Un viņa sāpēja ļoti, ļoti viegli, un zāles man dzert nevajadzēja. Nu, tā kā, jā, es saku paldies dabas vielām, kas man ir novedušas tādā stāvoklī, ka man šobrīd nav vajadzīgi vispār aptiekas medikamenti. Man ir mājās dabas vielas, ar kurām es pati sev spēju palīdzēt. Nu, tāds ir mans stāsts.